Labdien! Šodien mēs tiekamies Olainas vēstures un mākslas muzejā, kur mūsu sarunbiedrs ir viens no muzeja galvenajiem veidotājiem un dzinējspēkiem Māris. Un mēs tiekamies tādā ļoti zīmīgā brīdī, februārī, kad Olainas svin savu dzimšanas dienu. Un tā kā mēs šodien runāsim par grāmatām, tad mēs arī iesāksim ar grāmatu, kas ir veltīta Olainai. Mārkas, tā ir pa grāmatu. Jā, tā ir Anits Mellups grāmata ar Olainu sirdī, un pats nosaukums jau respektīvi izsaka to, kas tur ir. 456 lapas pusēs vairāk 10 olainiešu stāsti par savu dzīvi, par Olaini, par tās celtniecību, attīstību, jo pilsētu jau neveido tikai mūri nami. Pilsētu veido cilvēki, emocijas, ģimenes, darbs, praktiski viss, kas ir kopā. Un tas viss sapuldināts šajā skaistajā grāmatā, kas ir tapusi uz kā ļoti nozīmīgi pilsētas jubilejas, 50 gadu jubileja. Jā, paldies, un tu arī, Māri, esi daļa no Olainas bagātīgās un senās vēstures, un tavā gadījumā grāmatu pasaule lielā mērā sākās ar Aleksandru Grīnu un ar Dvēseli puteni, kuru mēs šeit arī uz galda redzam brīnišķīgā izdevumā jaunā. Tad varbūt tu vari pastāstīt, kā tava lasīšana iesākās un kāda vieta tur bija Aleksandram Grīnam. Jā, tā ir, jo man īstenībā dzīvē tie posmi bijuši vairāk. Protams, bērnībā, kad bērnība nevar paiet tā vienkārši bez Sprīdīšu bibliotekas, jā, ar interesantiem stāstiem, gan Valdes Taburāka bērni, gan Astrīdas Lindgrēnas, Trolītes Mumins un tā. Bet tad kaut kāds brīdis iestājās, kad varbūt tas pusauģis spīts, kad likās, ko tu tur lasīji, ko tu tur ņemties, ja labāk iet ārā futeni uzspēlēt un tā. Bet tad 9. klasē, tas bija oktobris, pazud mājās internets, tajā laikā bija ļoti populāri draugiem.lv, un ārā vēl lietas, tāds drūmais laiks, sēžu, un tagad skatos grāmatu plauktā, mammai tāds pamatīgs ķieģels, Dvēseli putenis. Un tajā stūrgalvībā es tā domāju, kā no dvēselēm var būt putenis? Labi, paņemam, palasīsim. Un pirmā lapa kaut kā man ievilk iekšā tajā visā pasaulē, un man liekas, ka tās ceļš uz grāmatu lasīšanu bija tādēļ, ka man bija ļoti bagāta fantāzija. Un es to visu iztēlojos tik spilgti, kad, man nevajadzēja ne filmas, ne kaut kādas bojevikas, neko. Es ejot tajā grāmatā, redzēju pavisam citu pasauli. Bet vēlāk tu piedalījies pie filmas Dvēseli putenis veidošana? Maz drusciņi, jā, tāds, mēs arī filmējāmies Olainiešu atsevišķu kompāniju, bet, lai man tajā brīdī kāds teiktu to, ka šī grāmata mainīs tavu dzīvi, kardināli, es noteikti tam neticētu. Bet, jā, tas ir ļoti spēcīgs autors, kas spēj uzrakstīt notikumus un attēlotos notikumus tā, ka tu patiešām ienirstē notikumu jūrā un izpeldot cauri, tu izdzīvo to visu. Un tad vēlāk, sākot arī, studēt šo vēsturi un apzināties citus avotus, kas saistās ar to visu, es nonācu pie tādas interesantas secinājuma, ka dod Dievs, lai katram dzīvē ir kaut kāds pamudinājums un izcili, ja tā būtu arī grāmata. Un to pašu arī šodien es saku saviem bērniem, kad ir jālas, jo tu nezini, kura grāmata būs tā, kas pavērsīs tavu dzīvi pavisam savādāku. Tā ir, jā. Tieši tā ir. Saki, vai tu vari pastāstīt par šo izdevumu Aleksandra Grīna Dvēseli puteņi? Tas ir kaut kāds ļoti specifisks un īpašs, cik es saprotu, arī diezgan rets izdevums. Jā, jo tas Dvēseli putenis, ko es sāku, prasās jau pēc krietna remontiņa, ja viņš ir pārlasīts tiešām vairāk 100 reižu, un tu pat zini, grāmatas ir tādas, kuras, lai cik rūpīgi, ja, bet, ir tas nolietojams. Un šis ir kaut kas unikāls, jo es ilgu laiku domāju tiešām, kad Aleksandrs Grīns uzrakstīja šo grāmatu, ir tīri, uzreiz pēc kara vai sācis jau rakstīts kara laikā, bet nē, tas īstenībā vēlāk strādāt Latvijas kara muzejā, runājot ar pieredzes bagātajiem kolēģiem, jā, es sapratu, tas ir pasūtījuma darbs, ņemot vērā, kāda tajā laikā bija šī ulmeņa politika, šis te mākslīgi arī radītais nacionālisms, bet šī grāmata tapat 2019. gadā, Latvijas armijas 100 gada, un tapat Olainē. Mums ir tāds uzņēmums kā Drukātava,
kas īpaši ar to, ka viņš arī var nodrukāt kaut kādā mazākā tirāžā, bet stāsts ir par to, kad ir izveidota grāmata 50 eksemplāros pa godu šim te notikumam, šajā 100-gadē, un koka daļas ir ņemtas no priedzes, kas ir piedzīvojis Pirmo pasaules karu, kas glabā sevi šķembas. Grāmatas metiens ir mazs, neliels, 50 eksemplāri, un viens no šiem eksemplāriem ir arī mūsu muzeja krājumā, un tas patiešām ir unikāls, tādēļ viņš arī šodien atrodas šeit uz galda. Bet stāsts Olainas sasaistās ar vēl vienu notikumu. Grāmatas pirmajā nodaļā ir stāstīts par Artūru, kas tiek ievainots pie slokas, tātad kaklā, mutē, un caur šo varonu Aleksandrs Grīns ir parādījis sevi, un viņš ir ievainots aptuveni tajā vietā, kur ir uzcelt šī te drukāta Olainē. Lūk, tāds tas stāsts, un tādēļ šī grāmata mums ir ļoti, ļoti nozīmīga. Un šī grāmata, redz, pirmo reizi man sastapa 15 gadu vecumā, un pēc tam jau vēlāk jau nopietni nodarbojoties vēstures pētniecību. Un, šī dzimtā vieta Olaine, viņa ir ļoti, ļoti spēcīga. Jā. Bet, zini, es arī tā pamanīju, ka grāmatām parādās kaut kāda jauna dimensija tajā brīdī, kad tu par to jautājumu, kas tur ir apskatīts, vai par to autoru uzzini kaut ko vairāk, vai ne? Un tad tās detaļas tev parāda arī to grāmatu citā gaismā, tavs stāsts par Aleksandru Grīnu un Dvēseli puteni to lieliski pierāda. Bet saka, tavs ceļš līdz šejienē, līdz Olainas muzejam, kā tu šeit nonāci kad tu šeit sāki darboties un kāds bija tas ceļš īsumā? Tas bija 2013. gada februāra mēnesis. Es pirms tam 6 gadus biju nostrādājis Latvijas kara muzejā, strādāju tieši par Ziemassvētku kauju nodaļā, vadot gan ekskursijas, gan pētniecība, un visus šos gadus pavadīju, protams, man šīs Dvēseli putenis, un paralēli arī lasot, citu literatūru, kas bija vajadzīga darbam. 2013. gadā man uzrunāja tā laika direktora Arijas Puņģa, kad ir nepieciešams pētnieks vēsturnieks, respektīvi sākot strādāt, es varbūt ieviesu kaut kādas jaunas pētniecības tēmas, tieši Pirmais pasaules karš, kas bija mazākā aktualizēts, varbūt kaut kas vairāk saistīts arheoloģiju, numismātika, mums bija, man liekas, jau 14. gadā jau pirmā lielā izstāde tāda par atrastajām naudiņām gar Rīgas Jelgavas šoseju, aktualizēja, Rīgas Jelgavas šosejas nozīmīgi, kā sen tirzniecības un pasta ceļu, kaut kāds mazās īsfilms izstādīts bija. Un tā tas arī pamazām turpinājās. Bet tu esi olainietis pats? Jā, jau 4. paudzē no 19. gadsimta. Ok, un cik es saprotu, tavam vecvectāvam ir zināma saikne bijusi arī ar vienu no visu laiku slavenākajiem olainiešiem, Teodoru Zēfertu, kam šogad ir. Jā, jo vecvectāvs bija tas, kas arī tajā laikā, starp citu, bija iepirkumi, tajā laikā viņas saucās vairāk solīšana par šīs te pamatskolas celtniecību, un 23. gada decembra nogalē bija svinīgais atklāšanas akts, kur fotogrāfijā redzams ir šīs te Jēkabs Vēvers, mans vecvectēvs sēž kopā ar Teodoru Zēfertu, kas bija atbraucis jau no Rīgas uz atklāšanas pasākumu. Zēferts vispār ir mūsu šīs tematikas lasīšana un grāmatas kontekstā īpašs personāžs, jo viņš 20. gadsimta sākuma, varētu teikt, laikā nenoliedzami bija viens no Latvijas literatūras tādiem dzinējspēkiem, gan kā kritiķis, gan kā, jauno autoru virzītājs un palīgs un tam līdzīgi. Es tā saprotu, ka šogad jums, cik Zēfertam 160, vai ne, šogad jums ir arī paredzēti kaut kādi īpaši pasākumi, vai šeit muzejā varbūt kaut kas? Es varbūt tieši par to, par muzeja devumu šajā visā īpašajā notikumā. Mums būs gan muzeja pedagoģiskās nodarbības, gan es vadīšu tādu interaktīvu pārgājienu, lai, sabiedrība iepazītu to Olaini, kāda bija tajā laikā skatām Teodora Zēferta acīm. Tā kā Teodors Zēferts viennozīmīgi ir mūsu šī vēsturiskā personība numur 1. Jo Olaina tajā laikā, ja mēs skatāmies, no tā laika jauno rakstnieku viedokļa, bija tāda kā mazā literatūras meka, uz kurien arī plūd šie jaunie rakstnieki pēc Teodora Zēferta padomu. Ok, saki,
mēs šeit redzam tev blakus ļoti daudz vēstures grāmatu vai vēsturisku grāmatu. Vai tas ir tavu pamatlasām vielu ikdienā, ja tu lasi arī daļliteratūru, vai kā tu vispār izvēlies savu lasām vielu? Kā tas notiek? Nu jā, esmu diezgan specifisks lasītājs, un kā tu redzi, te varbūt ir mans lasītāja profils, jo, man vairāk sanāk lasīt literatūru, kas attiecas tieši uz darbu. Tātad man gan pētījumi, gan dažādi raksti, kur īpaši, tu nevar iegūt šo informāciju no daļliteratūras. Tādēļ arī nāks izmantot gan labi pazīstamu autoru pētījumus, gan arī kolēģu pētījumus. Jā, bet ir kaut kas arī, protams, pa vidu tam, arī dvēselē. Piemēram, Grīns. Grīns ir viens, jā, bet katru gadu, tagad tuvojas novembris, es vienmēr paņemu rokā šo mazo grāmatiņu, kas ir Maris Vētra divdoņas. 90. gadu sākuma izdevums, maza, bet tajā pašā laikā atspoguļo šīs visas lietas, sajūtas, notikumus, kas tajā laikā risinājās. Izlasot šo grāmatiņu, tu vari ļoti labi sajust tā laika garu, runas veidu, vērtības, cilvēkus. Tā kā Maris Vēdris par ļoti veikls rakstnieks. Jā. Viņš, tāds brīnišķīgs portretētājs un arī patiešām kādu saku var sajust bezmazliet to laiku. Jā, jau, teiksim, otrs ir Latvijas Rītavs, man tas ir vairāk vai mazāk akadēmisks pētījums, nevis pētījums, bet īri apkopojums, kur tiek apkopots arī cilvēku atmiņas, un tur vairāk stāsts par tādām tā kā tehniskām lietām. Gan par Oskaru Kalpaku, gan par politisko nozīmi. Ļoti daudz mums nezinu to, ka Bermonta, teiksim, šis te virspavēlnieks, kas, teiksim, komandēja visu šo milzīgu avantūru un uzbrukumu Fondergolds, divas reizes bija Olēnas novada teritorijā, netālu no Jaunolēnas, kur kopā ar sabiedrotajiem ir centušies atrisināt to problēmu, kā tad, aizvākt šo vācu karaspēku projām, Tā kā, Olēna šajā aspektā ir vēl iezīmējusi, kā pārunu vieta, jo tā bija arī, pie demarkācijas līnijas klāta, kad starp Latvijas armiju un bermontiešiem, kas ilgi stāvēja. Līdz ar to, ir bijis tāds strīdīgs rajoniņš, Olēnas novads. Bet runājot īstenībā par jebkādu veidu grāmatām, kāpēc tavuprāt ir jēdzīgi lasīt? Kāpēc ir jēdzīgi lasīt? Jā. Pirmkārt, lai tu varētu saglabāt savu valodu. Sāksim ar to. Otrs ir, kādēļ es savai paudzei jaunākajai jāsaka, kādēļ, lai jūs lasat, lai jūs neaizmirst latviešu valodu. Ja mēs runājam par literatūru latviešu valodā, Tad ir, protams, ka mēs bagātinām savu valodu krājumu. Viens no svarīgākajiem vispār ir lasīt prasme. Jo jaunieši mūsdienās, ko viņi dara, viņi lasa internetā. Grāmatā tomēr tas pavisam savādāk ir. Es nekad neesmu uzskatījis, ka lasīt grāmatu ir vecmodība. Nē, grāmata būs aktuāla arī pēc 10, pēc 20, pēc 50 gadiem. Varbūt tā būs atsevišķa mērķa auditorija, kas vairāk vai mazāk viņu lasīs. Tas būs stilīgi vienbrīd varbūt. Es domāju, tā kļūst par ekskluzīvu lietu, bet tajā pašā laikā. Tāda kontrakultūra, zin kā? Teiksim, 15 gadnieki visi tur kaut ko ņemās un viens spītīgi sēž un lasa un rāda hobā jums. Tas ir ļoti labs piemērs no pagājušām brīvdienām, kad meita aizmirst telefonu mājās. Pārdzīvoja, es saku, bet tev taču ir grāmata. Tiešām, un viņi visu vakar arī nolasīja, un nākšā dienā viņi atrada, ka viņai telefons tomēr ir līdzi. Es saku, tu jūties kaut ko zaudēs? Nē, man bija interesanti. Tā kā lūdzu. Galvenais iesākt. Jā, jo šī, man liekas, tā ir super ideja no ES puses šo kopienu uzturēt, attīstīt, jo tā kā viņi ir aizgājis, mācību iestādēs, tas ir brīnišķīgi. Un tas arī tieši piemērs jaunā paudze, viņi lasa, attīst savu lasīt spēju un papildināt šis vārdu krājums, un, protams, tās ir arī zināšanas. Jo tu vairāk lasi vienalga, vai tā ir literatūra, vai tagad tehniskā literatūra, vai tieši specifiski, tu papildini savu zināšanas. Bet saki vēl, es zinu, ka bieži vien tā barjera var būt tādiem pavisam jauniem cilvēkiem iesākt lasīt, jo ir tā kā nespēja atrast to savu grāmatu. Ir tā kā sajūta, ka tas ir pa sarežģīti, tas tur ir pārāk bieza izskatās grāmata, tā tur vēl kaut kādu, un tad, kā saka, tā tas viss arī paliek. Ko tu teikt, varbūt, kā vispār, no kuras puses tuvosies tam milzīgajiem grāmatplauksiem, kur, ja viņas ir bibliotēkā, kur ir tik daudz visu kā,
un kā mēģināt atrast to savu. Jo, kā tu iepriekš teici, tev dvēseļu putenis bija tavs lielais atradums, kas tev daudz ko izmainīja tavā dzīvē, ko tu, protams, nevarēji nojaust, bet tas tā nostrādāja. Līdz ar to mēs redzam caur tevi, ka tas tiešām tā notiek. Bet kā atrast to savu dvēseļu puteni? Ja mēs runājam par 11 vecumu, kas ir diezgan tāds tiešām grūti uzrunājama mērķa auditorija, tad es varbūt tieši ņemšu paraugu no sevis, jo man uzrunāja tas, ka Grīna pirmajā šajā dvēseļu puteņa lapusēs bija stāsts par tādu pašu vienaudz kā es. Tāpat tās ir ļoti laba grāmata, kas arī man uzrunāja, kas tiešām nav saistīta ar vēsturi, kas ir retais izņēmums, ja? Mēs zoostacijas bērni. Par jauniešiem, ja? Tad par šo dalīto Vāciju, par narkotikām, par kautiņiem, par tādām lietām, ja, kas ir tajā brīdī jaunietim tūs. Un es uzskatu, ka jauniešiem būtu jāsāk lasīt ar tām grāmatām, kuras stāsta par viņiem, par jauniešiem. Tas, man liekas, ir tad vieglāk, un tad arī tu jau vari pēc tam beigās paskatīties, varbūt tu vari paņemt kaut ko smagāku, jā, kaut kā savādāk. Bet jāsāk ir ar tieši to līmeni, ar jauniešiem, ar vieglāk saprotamu, to, kas uzrunā un kas ir izprotams. Ok, saki, atgriežoties vēlreiz pie tevis kā vēsturnieka, kas ir tava galvenā specializācija? Laiks vai tēma, vai zini, ka vēsturniekiem parasti ir kaut kāda? Protams, jā, viss, zini, kas dara visam, nedara nekam, ir teiciens, bet tāpēc katram no mums patiešām ir savu specializāciju. Man tas ir Pirmais pasaules karš, konkrēti tieši Rīgas fronte, tad tas ir strēlnieku laiks, 15. līdz tātad 17. gads, jā, kas notiek tieši Latvijā. Tur saplūst viss kopums iekšā. Kāpēc šis laiks? Kāpēc tu izvēlēji šo laiku? Tādēļ, kad, atkal tas pats dvēseļu putenis, Aleksandrs Grīns, kas spēja parādīt šo laiku kā pilna romantismu, ar kaut ko aizraujošu, kas ieved šajā fantāzijas pasaulē. Es redzēju tā laika Rīgu, tā laika cilvēkus, tā laika vērtības, tā laika emocijas. Tas arī ir tas, kas mani, noveda līdz tam, kad es tagad esmu iekšā līdz maksimumam, ja, kad es pētu apģērbu, es pētu, visu sadzīvisko, es pētu sociālo aspektu, protams, arī ekonomisko, un tad tas jau ir aizgājis tālāk uz neatkarības karu, ja, kas ir principā loģikas Pirmā pasaules kara notikuma turpinājums līdz Latvija iegūta neatkarību. Bet saka, kādu skaidro, ka ir pagājuši vairāk kā 100 gadi jau, un mēs pa strēlniekiem vēl aizvien strīdamies pieminekļu kontekstā. Tātad tas nozīmē, ka mums nav daudz, kas vēl skaidrs pa viņiem, mums nav skaidrs, kāda mums ir īsti nostāja pret viņiem. Kā tas ir iespējams, ka pēc tik ilgu laiku tas vēl aizvien ir aktuāli? Jā, šis jautājums ir tie kā karš kartupelis, ko visi mētā. Es domāju, ka ļoti lielu un nepareizu ievirzi deva padomu laikos šī dalīšana, strēlnieku baltie sarkanie, tad noteikti vēl kaut kādas lietas par to Ļeņina sargāšanu, kas iedeva arī tādu nepareizu. Mums ir jāsaprot tā laika situācija. Parasti cilvēki, kas tur dala, tie bija tādas līdzskrējēji, vēl kaut kas. Mums jāsaprot, ka tajā laikā šie kara gadi cilvēks praktiski iznīcināja. Tas ir bats, tas ir pilnīgs izmisums, tas ir nāvis, tā ir neziņa par nākotni. Un tad tajā brīdī atnāk politisks spēks, kas tev piedāvā risinājumu. Tas, ko Ļeņins solīja, tajā laikā bija 3 lietas. Miers, zeme un maize. Tas ir tās 3 lietas, kas interesē cilvēks visā. Un latviešu karavīrs, kas ir redzējis no 15. gada iznīcību, to, ka vācieši nodedzina viņas tēvu sētu, to, ka tiek nošauti, viņa tuvinieki, to, ka krīt šie te draugi, to, ka Latvija ir izpostīta, ja, un nav neviena cita politiska spēka, kas solīt kaut kādu reālu rīcību, ja, viņš pieslēdās no visam, ja. Protams, ka bija liela daļa, kas, pateica nē, bija daļa, kas aizgāja, pie mežā, šīs daļa partizānu kustība, ja, un bija daļa, kas, liela daļa, kas devās līdzi, ja, jo ticēja tam, kad, Ļeņins pēc tam, iedos šis sauklis brīva Latvija, brīvajā Krievijā, ka mums būs sava autonomija un viss, jo jārēķina arī vēl cits aspekts. Es saku, ka tie cilvēki, kas arī aizgāja līdzi, tā nebija inteliģents visi lielā.
Jo tā laika izglītības sistēma, to, ko spēja iedot šim karavīram, vispār cilvēkam, ja, tas bija labākajā gadījumā lasīt, kaut ko rakstīt un elementāra aritmētika. Tā kā tas ir izglītības līmenis, lai viņš spētu racionāli spriest par šiem notikumiem, lai viņam būtu skaidrs, kad Krievijai kaut kāda brīvā Latvija, galīgi nav vajadzīga, ja. Ok, saka, kas par strēlniekiem vai par Pirmo pasaules karu varbūt tev pašam, cilvēkam, kas tik daudz laika pavadīs to pētot, vēl līdz galam varbūt nav skaidrs, vai arī ko tu gribētu padziļināt vēl pētīt? Jā, tas ir labs jautājums. Īstenībā ļoti daudz, kas vēl nav skaidrs. Mums ir daudz dokumenti gan par, šo pulku skaitlisko sastāvu, par sadalījumu, mums ir atmiņas par izlūgājieniem, par dažādām citām lietām, bet es gribētu vairāk noteikti saprast par sadzīvisko aspektu. Tāpēc mēs arī Olēnē šeit veicam katru gadu arheoloģiskos izrakumus, lai tīri atrastu to, kas nav rakstīts grāmatās. Sadzīviskais aspekts, vai tiešām viņiem visiem bija tāds bruņojums, ja? Vai ko viņi izmantoja, lai varētu, tur pieveikt muguru sāpes, ja? Vai tiešām ir tā, kā rakstīts grāmatās, ka viņi izmantoja tur terpentīnu un tur tādas un tādas ziedas, ja? Lai būtu plašāka informācija, ar kur mēs varētu dalīties ar sabiedrību. Jo to jau pieprasa sabiedrība. Viens ir tas, kas man šķiet, bet otrs ir tas, ko pieprasa sabiedrība. Tad man arī ir tā, jo pārējās lietas ir diezgan daudz un labi aprakstītas, ja, par dienas pakāpēm, par cilvēku vidējo vecumu, kad viņš ir iestājies, ja, jo, ļoti maz cilvēku zina, kad jaunākajam latviešu strēlniekam, kas reāli arī bija šajā frontē, tas bija Čiganzēns, kam bija 8 gadi, kas vienkārši bija fiziski pazaudējis savus vecākus, tajā milzīgajā hausā, kad notika bēgļu kustība, jeb atkāpšanās no Kurzemes, ja, un viņš tika ieskaitīts kā ziņas 3. Kurzemes latviešu strēlnieku bataljonā, ja. Mums rāda tur 11, 12 gadi, ja, ka ir bijis tāds Pauls Valdmans puika, ja, kam šauteni garāk pa viņu, bet, jā, bija arī 8 gadi. Tur ir ļoti daudz dažādas arī par sieviešu lomu tai visā, ja, par kautiņiem. Piemēram, ir bijusi tāda Marta Celmiņas, nezinu, cik viņai nedaudz, man liekas, pār 20 gadiem, viņa tikai dažus mēnešus bija, viņa, respektīvi, piekāva savus dienas biedrus par pārlieku uzmanību, ja. Tā kā varētu dot lielu uzmanību, jā, ir šī tēma, viņas ir cilātas, jā, un daudz un dikti, bet es tieši par sadzīvisku apstākli, jo bieži vien tas, ko tu tur atrodi, jā, tas galīgi nelīmēs kopā ar grāmatām. Un man mācīja to, ka, lai tu varētu pilnīgi būt droši, tad ir jānostrādā 2 faktoriem. Lai apstiprinās šis faktoloģiskais materiāls un arheoloģiskais materiāls. Tālūk. Labi, novēlu tev, Māri, lai tev izdodās šie pētījumi, paldies, un man ir tāda sajūta, ka pēc lasīšanas veicināšanas kustības mēs varētu ķerties pie vēstures pētīšanas, un kāpēc gan piemēram, nesākt ar strēlnieku jautājumu. Tieši tā. Paldies tev. Zēfets. Bez viņa mūsu ekspozīcija noteikti nepastāvētu. Jā. Personība numur 1, ja mēs runājam par vēsturisko kontekstu. Bez viņu literatūrā latvieši arī daudz, kas droši vien būtu savādāk un nepastāvēt. Pilnīgi piekrīt. Un Zēfeta vārds Olēns un pilsētas un novada vēsturē ir vairāk kārt ierakstīts un arī ir saglabāts līdz mūsdienām. Gan kā iela, gan arī kā ēka Jaunolēnē. Māri, vai tev ir līdz grāmata, ko tu ieteiktu lasīt? Protams, tā ir manās rokās, un tas ir Juras Dimitrs izlūkošanas laboratorija, kas ir principā dokumentāls autobiogrāfisks stāsts par tā laika sistēmu, tas ir padomu laiks, par slepeno dienestu un par to, kad viss ir ne tāds, kāds sabiedrībai šķita. Un ka viss ir iespējams, ja tikai to ļoti, ļoti vēlas. Tā kā šo es noteikti ieteiktu izlasīt. Tas arī var būt palīdzēt savā veidā personības attīstīšanā. Bet viņi var dabūt šeit bibliotēkā pie jums? Vai? Nezinu, man katrā ziņā iedeva ļoti labs draugs. Un kāda var būt labākā dāvana no drauga kā grāmata? Jāmeklē labs draugs. Es arī iesaku kaut ko varētu lūgt savam draugam uzdāvināt vai draudzenei Jāņa Elsudraviņa balto grāmatu, kas, manuprāt, ir viens no sirsnīgākajiem tekstiem
vispār literatūras vēsturē, ko es jebkad esmu lasījis? Principā mana bērnība. Jā. Nu, laiks ir mazliet pirms tavas bērnības, bet tavā bērnībā lasīts. Jā, manā bērnībā lasīts, tā kā jāsudra viņš noteikti, kad man bērnība asociējas. Jā.